Ja mēs nonākam slimnīcā ar šo diagnozi, tas nozīmē, ka jau ir drusku pa vēlu, jo nieres ir kulsā slapgavs. Cilvēks saprot, ka ir slikti, tikai tad, kad jau viss ir beidzies. Zīdēm vecumā, jā, tiešām bija 8 operācijas feizes līdz 4 gadu vecumam. Sakarā ar urīna ceļiem, kas jau acīmredzot nebija kārtībā. Jā, to es neko, no tā neko īsti neatceros, bet es atceros to, kad es ļoti, ļoti ilgi dzīvoju slimnīcā. Bērnu klīniskajā slimnīcā. Jā. Tā kā neko daudz nevar atcerēties. Es diezgan, ka ilgstoši dzīvoju slimnīcās un sanatorijās. Un teorētiski ārsti man gatavoja tam, ka man pēc 20 gadu vecuma sāksies problēmas ar nierēm. Burtiski viņi teica, ka tā varētu būt. Bet nekas tāds nenotika. Pirmās problēmas man parādījās kaut kādos 25 gados. Līdz tam laikam es dzīvoju vienkārši brīnišķīgi. Nekas nesāpēja, nekas nenotika. Tie urīnceļi arī viss bija kārtībā. Bet es biju tā kā valsts redzeslokā. Pēc, kas nāk no bērnām, tad man regulāri ved uz sanatorijām un pieskatīja. Es nezinu savu diagnozi. Man netika uzstādīta diagnoze bērnībā. Man viņš tāds nebija. Es nepateikšu, tāpēc, ka es neatceros vienkārši. Ārsti kontrolēja manā pusauža vecumā vienkārši šos iepriekš operētās lietas. Skatījās, lai man strādā joprojām normāli urīnceļi. Tas arī viss, ko es zinu. Tāpēc arī tika sūtīts uz regulārus pārbaudēm un tika sūtīts regulārus sanatorijām. Ar nieru slimību tam nekāda sakara toreiz nebija vispār. Tas parādījās tikai vēlāk. Tas parādījās aptuveni pēc 25 gadu vecuma, pat vēlāk drusciņi. Kā visiem lielākoties bija tā, diezgan bieži sāpēja galva un bija augsts spiediens. Bet es netraucēju šausmīgi dzīvot un varēju turpināt gan strādāt. Vienkārši pieredums. Normāli. Apēt tableti, aspirīnu un viss bija atkal labi. Jā. Tad vienu dienu strādājot, es esmu pavārs pēc profesijas. Strādājot darbā, es vienkārši nokritu un tā kā sapratu, ka kaut kas nav labi, ātrā palīdzība, slimnīca, toreiz gaiļzars un diagnoze, ka ir nieru mazspēja. Tas nozīmē, ka mainās dzīve, paradumi. Ārsti, jā, parasti, tas notiek tā. Ja mēs nonākam slimnīcā ar šo diagnozi, tas nozīmē, ka jau ir drusku pa vēlu. Jo nieres ir kulsā slapgavs, tā viņas sauc, jo tas ir orgāns, kurš nekad nedod ziņu iepriekš par saviem bojājumiem. Cilvēks saprot, ka ir slikti, tikai tad, kad jau viss ir beidzies. Aptuveni tā tas arī notika manā gadījumā. Man vienkārši pateica, ka viss, vecīt, sākam dialīzes, būs transplantācija jāgaida. Tas bija ļoti sen, un, protams, transplantācija arī sagaidīja. Kāds 5 gadus dializējos, plus mīnus, es neatceros, 4-5 gadi. Un tad 2009. Gadā man tika pārstādīta niera pirmo reizi. Dialīze ir procedūra, tas ir mākslīgās nieres formās, tā ir iekārta, kas dažādos gadījumos veic
dažādos gadījumos un laikos katram ļoti, ļoti individuāli pacientam veids mākslīga nieres funkcija. Tas ir liels aparāts, cilvēks tiek pieslēgts ar adatām pie aparāta un aparāts vēl kā ar asins un tīri viņas no šlakvielām un no šķidruma liekā. Tas ir parasti trīs reizes nedēļā pa 4 stundām. Arī ļoti individuāli, kādam mazāk stundas, kādam vairāk. Galvenais ir, nieres slimnieki bieži vien paši neurinē, un visu, ko viņi izdzer, viņiem paliek organismā. Un izdzerot, tas, kas paliek organismā, bieži vien ir netīrs. Nu, saprotam, ka nieres veic tīrīšanu funkciju un tā kā filtra funkciju. Un viss tiek izvadīts ārā. Savukārt nieres slimniekiem tā nenotiek. Tas viss krājās organismā. Vēl vairāk cilvēks, ja dzer pietiekami daudz šķidruma, tas viss krājās arī plaušās, ir grūti elpot, nevar uzkāpt pa trepēm, ar riteni nevar braukt, nu, paiet burtiski arī vairs nevar. Ļoti ātri sāk atrofēties, praktiski stundas laikā sāk atrofēties muskuļi, un cilvēks jau nevar aiziet pat līdz, nezinu, līdz kaimiņam, lai pasaukt ātro palīdzību. Nu, lai pasaukt palīdzību vispār. Nu, lūk, un jā, tā kā, jā, tas ir 4 stundas. Nepatīkama procedūra diezgan. Ļoti individuāli. Man atkal ir sākušās dialīzes. Man, piemēram, sakarā ar to, ka man ir, man šobrīd nieru nav vispār. Un urīna man nav vispār. Man ir divi veidi dialīzes. Hemodialīze un peritoneālā dialīze. Un sakarā ar nieru slimību man ir problēmas ar nemierīgo kāju sindromu. Tas ir, es nevaru noturēt kājas mierā un tas tā kā miljonas adatiņas to dur kājās vai rokās. Un man tās 4 stundas dialīzēs ir nepanesamas. Es pagājušo reizi dialīzēs pēc stundas palūzu, lai man atslēdz vaļā, jo man vajag nostāties uz kājām un vispār pastaigāt. Un dialīzes laikā tas nav iespējams. Un šāds formāts, ka tiek atslēgts ātri cilvēks no dialīzes, dialīzes nespilda savu funkciju. Un teoretiski tas ir tā, ka nu, pavelt viss tas pasākums tika izdarīts, bet izturēt nevar. Nu, ir grūti, bet tas, es saku, ir katram ļoti, ļoti individuāli. Manā gadījumā man ļoti slikti, es slikti panas dialīzes, bet man nav citu variantu šobrīd vairs, jā. Nu, bet man vēl ir peritoneālā dialīze. Tas ir naktīs, es slēdzos vēl mājās pie aparāta klāt. Caur vēderu, tiek laisti iekšā medikamenti. Man dzīve ir tāda, kas mainījies, man, nu, man karjera galīgi sabrukus, tas ir mainījies. Es nevaru savā profesijā darbu atrast, tur ir grūtības. Jā, tas man tā skumdina drusciņa. Jā, nu jā. Un, protams, ka paradumi. Visu laiku tev jāatcerās par medikamentiem, tev visu laiku ir jāatcerās par... Tu nevari neveikt dialīzes un īsti nekur tu arī aizbraukt nevari. Tev visu laiku ir jābūt tūmā iekārtām medikamentiem. Jā, ļoti, ļoti svarīgi ir... ļoti, ļoti svarīgi ievērot laikus, kad ir jālieto medikamentu un tām. Bet starp dialīzēm pašsajūta ir ļoti laba. Es ļoti labi jūtos starp dialīzēm. Bet es šobrīd esmu rindā uz otru transplantāciju. Un gaidu šobrīd jau 5 gadus. Bet nu, cerības tur nepametam. Nu, es atkārtoti, ja man pārstādīs nierst, un ja viss būs veiksmīgi, tās dialīzes atkal vairs nebūs jāveic, vispār neviena. Un es atkal jūtīšos labi, normāli, un varēšu strādāt un atgriezties darba tirgu un darīt to, ko visi citi cilvēki dara. Nu jā, nu, man iepriekšējā niera, kas bija transplantēta 2009. Gadā, nu, viņa man 10 gadus nostrādāja, brīnišķīgi. Un ir ik pēc 3 mēnešiem kontroles, pārbaudes, un visu laiku valsts skatās, vai viss ir labi.
Protams, kad ir transplantācija veikta, cilvēks var dzīvot pilnvērtīgu dzīvi, bet viņam arī ir jāievēro dažas lietas. Nu, obligāti jālieto medikamenti, nu, imunsupresijas medikamenti. Medikamenti, kas neļauj atgrūsties nierē, jo tomēr tā ir sveša niera un viņa tomēr ir ķermenis mēģina viņu atgrūst, organisms mēģina viņu atgrūst un tāpēc lietoju medikamentus, izlaist nevar. Nikotīns ir otrs lielākais ļaunums, kas ir nierēm. Jāatzīst, kad es grēkoju savā laikā, tad, kad man bija transplantēta niera, es smēķēju, protams. Un man visu laiku par to teica, nu, ziniet, kā ir, ārsts visu laiku ratīja pirkstu un teica, nesmēķēju. Tas ir slikti ļoti. Un, bet es kaut kā, man likās, dzīve taču ir tikai viena. Un smēķēt man patika, un, nu jā. Iespējams, es nebūtu smēķējis, iespējams, tā niera strādāt ilgāk. Ja? Drusku arī alkohols. Es esmu tāds, esmu pozitīvi domājuši cilvēks, un es vienmēr redzu tur tā visu. Man nav no krāsa īsti, es labi jūtos, nu, bet šeit un tad, nu, ir 5 gadi dialīzes, kopš pēdējā reize man strādāja nieres, 5 gadi pagājuši. Un mēs nevaram, nu, nevaram sagaidīt tieši priekš manas tādu ideālo transplantāciju nieri. Un man drusku sāk, protams, jau zust spēks un tāds. Un gribas atkal atgriezties darba tirgu un normāli strādāt. Un drusiņi ir tāds, kad, ka liekas, ka nu jau vajadzētu kaut kad, cik ilgi jau. Un tā. Bet, bet visi, kas man pazīst, zina, ka es tāpat esmu pozitīvs. Es nemēģinu tur nevienu apgrūtināt ar savām slimībām. Un manā draugu lokā mēs ļoti, ļoti labprāt melni jokojam par visu. Nu, kaut kā tā. Es šobrīd strādāju ļoti, ļoti nedaudz. Es, protams, vai es neesmu palīgi, pavārs, bet es strādāju par palīgu divas dienas nedēļā. Pa 5 stundām, jo man vairāk spēku nav. Un arī diezgan grūti arī šis ir. Bet, nu jā, kas ir divas dienas nedēļā un kas tā pa nauda ir. Tur ir visu laiku baigi sevi jāierobežo arī finansiāli. Valsts palīdz un ļoti praktiski man kā invalīdam ir ļoti daudz valsts apmaksāt pasākumu. Ir kaut kādas lietas, kas man jāpērk pašam par savu naudu, par pilnu naudu, bet tas nu, ir diezgan daudz medikamentu, kas man pašam ir jāpērk. Bet ir vēl vairāk medikamentu, ko valsts apmaksā, kas ir anormāli dārgi. Protams, ka man visu dialīzes un peritonālās lietas, dialīzes un visu palīgu līdzekļi pilnīgi pavēlt. Valsts palīdz. Nu, man ir invaliditātes pensija, pirmā grupa un pensija kāpja. To var just drusiņā, bet viņa ar katru gadu paliek lielāk un lielāk. Bet arī inflācija kāpja, vai ne? Un arī dzīves dārdzība. Bet es kādreiz ievēroju to, ka man jāatsakās ka no kaut kādām lietām, piemēram, to, šitās zāles es varu nopirkt. Bet šitās es nevaru nopirkt, drusku jāpagaida. Nu, un tas nav īsti tā labi, bet nepietiek naudas, jā. Nu, man žēl, kad es noķēru droši vien to plaušu infarktu un tā niera pārstāja darboties. Zināju, ka ir plaušu infarkts? Es, piemēram, nezināju, ka ir tāds. Nu, likās, ka infarkts saistīts ar sirds saslimšanā. Bet jā, es strādājot krogā, caurvējā, tādā vidē, kur viss ir tur. Kaut kā jā, tas, man liekas, bija, nu, žāl, ka viņi vienkārši pastāja strādāt. 10 nieres, es nebūtu noķēris to plaušu karsu infarktu, viņi droši vien būtu strādājis šobrīd arī iespējams vēl. Bet tā es esmu, nekāda nožāla nav. Ko tu tur var nožālot, nu?
varētu nožēlot. Es būtu priecīgāks, ja es būtu piedzimis veselīgāks. Es būtu priecīgāks, ja es būtu 1,85 m garš. Tāds mazs nožēls. Jā. Tas jau tāds. Pasmēties par to var. Vismā esmu laimīgs cilvēks un ir... Nu, man draugi var to apliecināt, viņi man pazīst, viņi kādreiz arī saka, ka neticam, ka esmu tāds, nu, ka esmu tāds, jā, es esmu diezgan laimīgs cilvēks. Man arī, kad man, protams, uznāk kaut kāds pārdoms, man bieži vien sakarā tagad mēs dzīvojam sliktā laikā, nu, kādā sliktā laikā mēs dzīvojam ļoti dīvainā laikā, viss tas Covids, tagad ir karš, un tagad tas viss, protams, arī traucē tur labi justies, un tad vēl, jā, protams, tur tās dialīzes viss, un tagad ir tāds, nu, vienkārši smags laiks. Es domāju, ka tas ir visiem cilvēkiem, tā. Bet jā, bet tas nemaina lietas būtība, jā, es diezgan laimīgs cilvēks.